zināšanas par sevi es vairs nemeklēju, nec zvaigznēs, nec grāmatās. Es tās atrodu, ieklausoties pats sevī. Raidījums mīlestības terapija. Top mīlestības mājai sadarbojoties ar profesionālo pastorālās konsultēšanas asociāciju. Sarunas par sevi, dzīvi, psiholoģiju un dvēseles terapiju. Labvakar, mīļie radio klausītāji, atkal raidījumā mīlestības terapija un šovakar sarunās par dzīvi, par psiholoģiju, par terapiju, par to, kas mēs esam. Ar jums kopā Ina Grasmane un Gatis Līdums. Labvakar! Šovakar pēc klausītāju vēlmes un jau pusgadu iepriekš iezīmēta lūguma mēs gribam atklāt tādu sarunu ciklu par vīrišķību, par to, kas ir vesela vīrišķība. Kas ir vīrišķības spēks? Un galgulā, ko sieviete var teikt par vīrišķību? Un es varbūt varētu vienkārši iesākt ar to, ka sievišķība bez šīs vīrišķās piedevas varbūt mazliet tāda bez, tā kā zupa bez sals. Savukārt, varbūt vīrietim, kuram trūkst šī sievišķā līnija, arī viņam grūti veidot attiecības ar bērniem, ar sievieti, un ka mūsos ir katrā gan šī sievišķā, gan šī vīrišķā, droši vien dažādās proporcijās, tādā veselīgā nozīmē. Bet šodien jautājums par to, kas tad ir vesela vīrišķība, stipra vīrišķība, vīrišķība, uz kuru var paļauties, vīrišķība, kas ir svētība. Jā, vīrišķība, kas ir svētība, manuprāt, to teikumu daļu pasakot, tu latiņu uzlika ļoti augstu, jo, nu... Ar tavu atļauju, es labprāt, ar tev pastrīdētos, un varbūt, ka tas arī noderēs kādam, kurš to klausās. Jo, nu, nevienam jau nav noslēpums, ka pēdējos gados tīpaši, man liekas, ka par vīrišķību runā, nu, pilnīgi visi, kam nav slinkums. Runā žurnālistes un žurnālisti, runā, nezinu, psihoterapeites un psihoterapeiti, runā priesteri, un, nu, tātad tas norāda tikai to, ka tas jautājums ir akūts, viņš ir ienācies. Tātad mēs gribam saprast, kas tāds ir. Taču redzot visu to, manuprāt, nedaudz histērisko rosīšanos ap to vīrišķības jautājumu, man gribās kā terapeitam pakāpties soli atpakaļ un teikt, klau, paga. Par ko mēs tagad runājam? Un ļoti interesantā veidā es esmu jautājis arī dažiem ekspertiem, nu, saucamajiem ekspertiem, kurus par tādiem uzstājas mēdīju pasauli, es esmu jautājis. Klau, nu, tu te runā par to vīrišķību. Klausies, kas tas tāds ir? Es vēl nesen ēdu brokastis kopā ar vienu no cilvēkiem, kurš skaitās eksperts šajos jautājumos. Mēs esam seni paziņas, un mēs vienā darbdienas rītā mēs aizgājām uz jauno IKEA veikalu pankūks apēst kopā. Un, es saku, klausies, pa vīrišķību te kaut ko briesmīgi runā. Cikls vesels, ko? Kas tas ir? Tu man kā vecam draugam var pateikt, kas tas ir? Un viņš norīja savu pankūkas gabalu ilgi blendze šķīvī, un viņš tā godīgi teica, viņš teica, tu zini, man liekas, ka es jūtu, kas tas ir, bet ja tu man tā prasi, viņš saka, to jau tā baigi vienkārši nevar pateikt. Un tajā brīdī es novērtēju cilvēku godīgumu, bet vienlaikus man vienmēr ir prātā tā ikoniskā frāze, kas tiek pierakstīta Albertam Einšteinam, kad viņš it kā esot teicis, ja tu kaut ko nespēji paskaidrot savai vecmāmiņai, tad droši vien tu to nesaproti pats. Respektīvi, ja mēs runājam par kaut ko lielu un ļoti būtisku, mums ir jābūt spējīgiem pateikt apmēram vienā līdz divos teikumos, kas tas ir. Tad mēs varam izvērst, skaidrot, attīstīt, bet ir jābūt skaidrībai. Un neviens man nav spējis pateikt, kas ir vīrišķība. Neviens. Tad, kad mēs pagājušajā gadā taisījām kopā to semināru par vīrišķību un sievišķību, es taču nedēļu rakņājos pa visādiem datubāzēm un bibliotekām un visu kaut ko, meklēdams par iniciāciju. Par iniciāciju arī mēs daudz runājam.
Šausmīgi daudz. Iniciācija vēl viena tēma, ļoti svarīga. Kas ir iniciācija? Atkal principā neviens nevar pateikt. Visi apraksta, nu vai vēsturiski, vai dažādās kultūrās rituāls un tā. Un tāpēc, lai es ar savu garo pļāpāšanu tev nenogurdinātu, es teikšu tā, es esmu diezgan daudz un intensīvi rokoties. Es esmu aizracies līdz tam, kas, manuprāt, ļoti īsi definē vīrišķību. Vienā teikumā. Un pēc tam mēs to varam izvērst, vai skaidrot, vai tālāk aprakstīt. Vīrišķība ir spēja ciest. Tagad tu vari paturpināt. Nu, tu pateici, Gati. Man liekas, sievišķība ir spēja ciest. Tu saki, vīrišķība ir spēja ciest. Bet mēs satiekamies ar to, ka vīrietim ļoti grūti ciest. Vīriešiem ir grūti izturēt nu, sāpes, emocionālas sāpes. Viņi meklē dažādus palīglīdzekļus, lai viņas izturētu. Nu, dažādus. Mēs zinām, alkohols, seks, cigaretes, narkotikas un tā tālāk. Kā? Tās jau ir sāpes. Tā ir salausta sirds. Kā vīrietis noklausās, es tā pieļauju, viņš noklausās un var pajautāt, no kā? Kādiem spēkiem man tās sāpes izturēt? Un tagad es darīšu to, ko mēs neesam sarunājuši un ko droši vien negaidīju. Es vaicāšu tev, ar kādiem spēkiem vīrietim šīs sāpes izturēt, ja tu vispār pieņem man izaicinājumu par šo tēmu runāt? Man ir grūti atbildēt no vīrišķības pozīcijām, no sievišķības pozīcijām, man ir vieglāk par to runāt. Jo es ļoti ticu, ka sāpes gan ir jāiemācās, nu, ciest. Tad, ja tu esi tā kā upuris sāpes prostā, tad īsti to neko nevar izdarīt. Tad tu vienkārši esi prostā un tad meklē izeju. Bet ir tādas sāpes, kuras vairo dzīvību, kuras atnes auglību, kuras nes augļus, bez kurām nevar tikt tālāk. Kuras nepieņemot kā savu realitāti dzīves, tu nevar tikt tālāk. Un ir kaut kāds okeāns, kuram tu vienkārši jāpeld cauri. Māki, nemāki, tā māki, šitā māki, slikti māki, labi māki, ar laiku iemācīsies vēl labāk. Sievišķīgi, priekš manas sāpes, es iemācīsies pārvērt par lūkšanu, un es piedzīvojis, ka tas ļoti spēcīgus augļus atnes dzīvē. Priekš manas sāpes, tas ir vienkārši tāda neatņemama dzīves un mīlestības sastāvdaļa. Vienkārši tā tas ir. Es esmu ieraudzījis, cik daudz labuma tas nes, kas pieņem eksistenciālas sāpes un vienkārši viņām eju cauri, meklējot tajā labo pozitīvismu, humoru, bet viņas nekādā veidā neaprokot un netēlojot, ka man ir labi, ja man īstenībā nav labi, izdzīvojot, izlūdzot, izraudot, meklējot kādu palīdzību vai atbalstu grūtā brīdī, varbūt atbalsts ir tāds lēga. Man kādreiz garīgais tēvs mācīja, nevajag tēlot varoni. Vai pazvanīt, paprasīt palīdzību. May it be your journey on to life that day. When the night is over come, you may rise to tev ir bijis vienkārši izcils garīgais tēvs. Tieši tā, ja tu nemāki tikt galā, vienkārši piezvan kādam, kurš tev var palīdzēt. Tas ir tik elementāri.
Un atkal tas atbalsojās ar to, ko es teicu pirmītie, ka visas ļoti lielās, smagās, grūtās un dziļās lietas būtībā var pateikt vienā līdz trijos teikumos. Un tad, protams, var par to runāt, bet to esenci ir jāvar pateikt tik īsi, ja? Jo pretējā gadījumā tu pats nezini, par ko tu runā. Un tas, ko es tev teicu, ok, tu iedevi ļoti skaisti, tomēr tu aizmuk no mani jautājumu. Es prasīju, ko tu teiktu vīrietim, un tu ļoti autentiski, kā jau pietiekoši pieredzējis psiholoģi, pateici, kā ir tev. Ļoti labi, ja? Vēl vien neatbildi uz mani jautājumu, tātad tas atkal ir atspēlēts man atpakaļ. Bet tas, ko es domāju, kāpēc tas noreducējās līdz vīriešu spējai ciest, pavērojam vēsturiski, kādi ir bijuši vīriešu iniciācijas rituāli kopš cilvēces rītausmas. Pārsvarā, te gan jāsaka tā, gan drīz visi šie iniciācijas rituāli ir bijuši saistīti ar sāpēm. Jā, tur ir kaut kādi uzdevumi, tur ir kaut kas jāpaveic, bet principā tas viss vai lielākā daļa no tā ir bijusi saistīta ar fiziskiem pazemojumiem. Ar fizisku sakropļošanu, graizīšanu, sišanu, mērdēšanu, badā, dzīšanu, mežā, kailiem augstumā. Kas tas ir? Tā nav varonība. Tā ir iepazīstināšana ar sāpēm. Un tad tā var runāt par uzsvariem. Vai īsts vīrietis ir tas, kurš jebkuras sāpes pacieš ar sakostiem zobiem? Vai īsts vīrietis māk sakost, bet māk vēl kaut ko citu? Lūk, tas ir tas jautājums, bet tā ir tā lieta, kas man uzvedināja uz tām domām, par ko tad ir visi šie te bezgalīgi iniciācijas rituāli? Tas ir par ciešanām un par sāpēm. Cik tu vecīti var izturēt? Un ja tu vari izturēt, tad tu esi vecis, tad mēs tev ieskaitam vīru grupā. Nu, ja tu nevarēji izturēt iniciācijas eksāmenu, nu piedod, ja? Tu vari iet ar sieviešu teltī putru vārīt, ja? Tad tu nevar ar večiem iet medībās, tad mēs tev nevaram šķēpt dot, ja? Tu neesi pelnījis. Tas ir par sāpēm. Un, protams, mēs varam runāt arī, nu, par to, par ko tradicionāli runā, ka vīrišķība ir saistīta ar atbildību un vēl tur ar kaut ko. Atbildība ir vispār cilvēciska lieta. Neviens nav atbrīvojis ne sievietes no atbildības, ne bērns no atbildības, ne vīriešu no atbildības. Tā ir tāda universālāka lieta. Bet, ja tu pēti, kā ir taisīti vīrieši vēsturiski, nu, kam bija jābūt vīrietim? Karotājam un medniekam. Nu, labi, zemkopim. Arī gana smags darbs, ja? Viņu gatavoja šitam. Un lai viņš ar šito tiktu galā, viņam ir jātiek galā ar sāpēm. Viņam ir jātiek pāri sev, viņam ir jāsakoš zobi un jāsaka, vat būs. Nu, spartiešiem, vai nu atnāc mājās ar savām kājām, vai nu lai tev atnes uz vairoga. Nu, tā divi veidi, kā tu var atgriezties. Vai nu, ka tu uzvari, vai nu, ka tu esi beigts. Nav trešā veida. Un varbūt, ka tas ir tas, kas to vīrišķības jautājumu padara ļoti grūtu mūsdienās, jo mūsdienās šīs divas iespējas vīrietim vairs netiek dotas. Uzvarēt tev nav atļauts. Tāpēc, kad nedod Dievs pretī, tev būs sieviete, un ja tu nu, kaut ko ne tā sadarīsi, tad mēs tev iesūdzēsim un izdarīsim tev tā, ka tev maz neliekās, ja? Bet īsti nomirt arī tu nedrīksti, jo nu, tevi it kā vajag te kādam, un no tevis vajag nodokļus un kaut kādu sociālo atbildību, tā kā tu nedrīksti uzvarēt, bet tev neļauj arī nomirt. Un viss šī identitātes lieta ir vairāk vai mazāk saistīta ar to trešo ceļu, nu kā tad vēl to vīrišķību? Jo es tradicionālā nestrādā, un jauno mēs neesam izdomājuši. Un tad ir tās spēles ar identitātēm, un kur tad viņa ir, un tad ir bezgalīgie semināri, un bezgalīgie meistarklases par vīrišķību, par atbildību. Jā, ok, mēs meklējam trešo ceļu. Bet vai viņš ir? Es nezinu, vai viņš ir. Viņi droši vien var izdomāt, bet vai tas būs tas īstais? Tas ir labs jautājums. Jā, Gati, tad sanāk, ka... Tā vēsturiskā iniciācija trenē vīrieti no bērnības ciest sāpes. Man tāds divas domas ap šo visu grozās no vienas puses. Laikam tad lielākais ienaidnieks ir tā sevis žēlošana un tāda iekrišana tajā upuru pozīcijā, ka es neko nevaru darīt, ka es esmu bezspēcīgs šo sāpju priekšā un viņās vienkārši iegrimt, un tad ir vajadzīga tā atkarības, tā palīdzība dažādu atkarīgu līdzekļu. Bet no otras puses audzinu zēnus. Mīlestības māja ir zēnu māja. Tagad, paldies Dievam, te jau ir meitenes. Bet agrāk, pašos pirmsākumos, mums bija divas, trīs meitenes pa visu māju. Mums vienkārši auga džeki. Bet ne tikai šeit arī iepriekš, jo man daudz gadu ir pieredze šajā pedagoģijā, un man ir ļoti dziļa intuīcija par zēniem. Klausos, man īstenībā tā bildi bišķi savākās kopā. Ir situācijas. Kad es pilnīgi skaidru zinu, ka tam zēnam ir jāļauj piedzīvot sāpes.
Vienkārši viņam ir jāpiedzīvo sāpes, lai viņš kļūtu vesels. Un es esmu meklējis dažādus veidus, kā nepazemojošā veidā, kā tādā stiprinošā pat veidā, viņam ļaut piedzīvot šo sāpju pieredzi, un es reāli piedzīvoju, ka zēni atveseļojās. Dažādas lietas tur ir. Nezinu, viņš nevar koncentrēties, vispār gudrs ar intelektu, viskārtībā, viņš nevar nosēdēt vispār stundā, viņam ir jāpiedzīvo kaut kāda sāpīga robeža, kas viņu atved pie sevis, un pēc tam viņš var nosēdēt stundā. Un attīstās tā viņa būtība, un es vienmēr esmu domājis, es vienmēr tāds liels dilēmas priekšā, un dažreiz vecākiem saku, šitien vajag ķirurģisku iejaukšanos. Šitien vajag bišķi skalpeli ņemt rokā, ja jūs ar mani kopā, ja jūs piekrītat, tad mēs varam mēģināt. Es zinu, kā to izdarīt, un piemēr tas izdodas ļoti labi, un meitenēm tas ir retāk. Ar meitenēm var vairāk runāt, bet zēniem vajag tādu, nu, bišķi pacīkstēšanos, tādu, nu, pacīnīšanos, un tas vienmēr beidzās ļoti labi, ja netiek pazemota cilvēka pašcieņa. Varbūt, ka tā ir tā lielā inde vīrietim, kas viņu no vesela padara par slimu. Ja tiek pazemota viņa pašcieņa, ja viņš tiek iznīcināts tajā savā es izjūtā par sevi. Ļoti labi. Jebkurš cilvēks tiek iznīcināts, ja viņā iznīcina to cilvēcisko pašcieņas daļu. Un te ir tās lietas, kas man arī uztrauc, tad, kad es klausos tos publiskās pārunas par vīrišķību vai par sievišķību, ka ļoti daudzas lietas, kas šajās sarunās tiek minētas, nav dzimumam vai dzimtei specifiskas lietas. Viņas ir vispār cilvēciskas lietas. Un tad man vienmēr tas jautājums, bet kas tad ir tas, nu kas ir tikai šim raksturīgs, ja? Bet ja mēs skatāmies uz tiem iniciācijas rituāliem, nu tad tu vēsturiskais kļūst ar lielām sāpēm, spīdzināšanu, mocībām un pārbaudījumiem, fiziskiem un arī mentāliem, ja? Ne tik daudz garīgiem, un meitenes, protams, ir iniciētas savādāk. Ja? Neviena meitene nekļūv par sievieti, ciltī vai ģintī, ka viņu pliku dzina ārā sniegā, lai viņi tur nedēļu izdzīvo kaut kur ziemā mežā bez drēbēm. Nu nē, meitenes iniciē pilnīgi savādāk. Bet nu, tas ir cits stāsts mēs šobrīd par pušiem, ja? Un te arī ir tas konflikts, ja? Ja tev ir ļoti daudz jācieš, bet ja tu nevari riskēt atļaut sev sadragāt pašcieņu, tad tev ir vai nu jāuzvar, vai nu jānāk mājās uz vairoga. Un tas ir nenormāls, smags temats, bet atkal, es domāju, nu kristīgi runājot. Tā ir krusta nāves viens no baznīcas tradīcijā pazaudētajiem aspektiem. Jo Kristus jau to parāda, kad vīrietim, kurš patiešām ir vīrietis, jau nekas cits neatliek kā nomirt. Ja viņš pa īstam grib būt, nu tas, kas viņš ir, tā, tur tas ceļš beidzās. Nu tad nākamais ir augšām celšanās un vispārējais, ja?
par to mēs tagad nerunāsim, bet, bet tur ir tā kvintesenciālā vīrišķība. Uzņemties, zinām, atbildību par to, kam es ticu, ko es pārstāvu, un tad iet līdz galam. Vai nu atnākt kā uzvarētājam, vai nu tevi atnes uz vairoga. Un Kristus gadījumā ir šie abi. Viņš noguļās uz vairoga, un viņš ir teicis, ka viņš atnāks kā uzvarētājs. Nu, kur vēl perfektāk? Bet nu, tas ir tad, ja mēs gribam paskatīties dziļāk uz to, kādu vīrišķību Kristus pārstāv. Es klausos tevi, un es varu teikt, ka par sievišķību ir tas pats, bet tur noteikti ir kāda atšķirība, kā mirst sieviete un kā mirst vīrietis. Arī sieviete ir jānomirst, dēļ kaut kā. Iespējams, ka tas būs kāda cita raidījuma temats, ja? Bet jūs skaties tīri tādā, nu, Kristus stāstā. Sievietes nemirst viss. Viņas ir pēdējās pie krusta, viņas ir pirmās pie kapa, viņas saka, viņi manu kungu ir aiznesuši, kur ir, gribu apkopt, ja? Viņas nemirst. Viņas dzīvo. Viņām ir cits uzdevums. Tur ļoti dziļi var aiziet, bet, nu, mēs nerunājam par vispārēju nav, bet par to sievišķīgo ceļu vai par to vīrišķīgo ceļu. Nu, vīrietim ir jācīnās, un tātad viņam jāpiedzīvo ļoti liels saps. Bet, ja tu skaties, nu, tajā rakstu tradīcijā, kas mums ir iedot, tad sievietes nemirst. Vīrieši mirst. Un par to var padomāt. Jā, un tajā pašā laikā es domāju par Mariju, kur stāvēja pie krusta un skatījās uz savu dēlu. Un es domāju, ka tur ir ļoti daudz vīrišķības, lai to vispār izturētu. Lai varētu skatīties uz to, kā tādā mokpilnā nāvē iet bojā tavs bērns. Vienalga, cik viņam gadi. Kāda starpība tas ir tavs bērns? Un man liekas, ka sievietē tās vispār ir lielākās sāpes, kas varbūt pasaulē, ja tu redzi, ka, nu, kad iet bojā tavs bērns. Es domāju, bez šaubām, bet redz, to, ka aizvilk uz to sievišķības tēmu, es domāju, ka tiešām jauno Mariju no šīs sarunas varbūt ir jāpārceļ uz citu sarunu. Mēs runājam par vīrišķību, starp citu. Arī vīrietim briesmīga lieta ir, ja viņam ir savs bērns jāaprok zemē. Un atkal šis ir vispār cilvēciskais, bet kaut kādā veidā rakstos, tur, kur ir dzīvība, mums ir iedot šīs divas opcijas. Jaunā Marija tomēr nenomirst. Viņa redz to, izdzīvo to, dzīvo tālāk, un viņa dzīvo. Un te ir tā atšķirība, ja? Bet tu jau māji ar galvu, un tu gribi kaut ko teikt, tā kā saki. Es vēl gribu noslēgt šo domu, ka man liekas, ka ir vērts paskatīties uz šo vīrišķību un sievišķību kā uz tādām tomēr kvalitātēm katrā no mums, atkal atgriezties pie tā no kā sākām, jo droši vien sievietē ir kāda vīrišķā daļa, kas sevi ir jātīsta, lai viņa varētu piedzīvot to, kas viņai ir jāpiedzīvo, un lai viņa varētu būt svētību šīs zemes savai ģimenei, savam vīram gal galā, jo dažreiz ir jārīkojas ļoti vīrišķīgi. Te pašā laikā Forši man patīk tas salīdzinājums, ka sievietes nemirst. Protams, es pat to padomāšu. Paigi interesantā doma, un reāli tas uzrunāja. Bet vīrietis piedzīvo fiziskas sāpes, nu, un caur to viņš kļūst par vīrieti. Tā kaut kā es sadzirdu, ka vīrietis caur fiziskām ciešanām kļūst par vīrieti. Sievietē nevajag fiziskas ciešanas, lai viņa kļūtu par sievieti. Viņa cieš emocionāli, cieš garīgi, upurē savas ciešanas kā lūkšanu, un caur to dzemdina jauno, un droši vien tā pilnība nav iespējama ne bez viena, ne bez otra, ne bez tā, kurš mirst pie krusta, fiziski izciešot sāpes, vai smagu darbu strādājot, ne bez tā, kurš vienkārši mājās sēž un savas sāpes upurē, vai izvēlas mīlēt, tad, kad ir ļoti grūti varbūt mīlēt. Man vienkārši kaitina šī formula sēž mājās. Nesēž mājās, atrodās mājās un šausmīgi daudz dara. Jā, tad, kā kāds saka, nu, viņa jau tikai sēž mājās un tikai ar bērniem. Ko? Man arī, nu, labi, tas ir mans stāsts, bet man arī dzīvē bijuši tāda perioda, kad es esmu bijis diezgan daudz bijis spiests būt ar bērniem, kaut kāds garāks laika periods, un man tolaik bija divi mazi. Ā, cik tas ir grūti! Tas ir izdarāmi, un mēs to izdarījām, un izdarījām lieliski, bet tās nav viegli. Tā kā, ja kāds saka, sēž mājās, tad man uzreiz saceļās spalvas uz krūtīm. Nē, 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 nesēž mājās. Tu pat teici, lūdzās, dzīvo līdzi, ja? Nesēž, atrodās mājās, bet ļoti daudz ko dara. Kā mēs lietojam valodu, ka tas arī diezgan svarīgi ir, ja? Es domāju, nu, to arī ļoti skaisti tā aizķēra to, kur droši vien jau, ja mēs runājam par psiholoģiju vai psihoterapiju, kur mums arī vajadzētu aiziet. Jo, nu, jau ļoti, ļoti sen, un viņš bija pirmais, kurš par to runāja, un es runāju par Karlu Jungu. Viņš runāja par to pirmais, un tagad ir vesels milzīgs Junga terapijas skolas, kurš visu šo te turpina, nu, tā kā attīstīt, bet viņš bija pirmais, kurš pateica, viņš teica, hei,
katrā vīrietī ir sieviete un katrā sievietē ir vīrietis. Nu, mēs to redzam gan medicīniski hormonālā līmenī, ja, kad labi, vīriešu tas lielais hormons ir testosterons, bet arī viņš sievietēm izstrādājās kaut kādās porcijās, kas viņām kaut ko dod, un nu, viņš tur ir, nu es nezinu, vai viņš ir vīrišķīgs vai nav, bet viņš tur viņām ir, ja. Un otrādi, nu lūk, un psiholoģiski arī katrā vīrietī ir viņa sievišķā psihes daļa, kas Junga tradīcijā saucās anima, un katrā sievietē ir viņas vīrišķā psihes daļa, kas saucās animus. Un tas lielais uzdevums analītiskās psiholoģijas tradīcijā cilvēku dzīvē ir iepazīties un iedraudzēties ar savu otru dzimuma daļu, kas tevī ir. Un arī tas ir tāds ļoti interesants ceļš, jo, protams, ka mēs esam ļoti, ļoti atšķirīgi vīrieši un sievietes, gan fiziski, gan fizioloģiski, gan psiholoģiski, bet mēs esam ļoti līdzīgi, jo mēs esam potēti uz viena cēlma. Un tad tas uzdevums ir iepazīt to pretējo manī, vīrietī sievišķo un sievietē vīrišķo. Un ja iniciācija, ja mēs vispār pieņemam šo domu, ir tā kā tikšana galā ar sāpēm, tad pieaugšana, šī izpratne noteikti ir pretējā iepazīšana un pieņemšana un integrēšana sevī. Ja, un atkal uzmanīgi jālieto valodu, bet tīri, ja pa vīrišķo sievišķo, tad tas ir tieši tas. Jo tur ir interesanti, ka, nu, ja mēs skatāmies, tur, kā tur radīšanas stāsts cenebrēju valodā tiek izstāstīts, tad tas palīgs, ko es viņam radīšu, ja, tad tur ir vārdiņš pretējs. Tur parādās vārds pretī. Vienā konkrētā formā, nu tagad neieiesim lingvistisko sīkumos, ja, bet es radīšu to pretējo. Kas tad būs tas palīgs? Nu, kas tad ir tas pretējais? Nu, tas pretējais ir šitas, kas stāv pāri pretī. Viņš ir no maniem audiem ņemts, ja, nu sānu kauls, tad teiksim vīrieša izeja materiāls, ja, bioloģiskais materiāls no vīrieša sāniem, tad lūdzu. Bet viņš ir tur pāri pretī. Man ar šito kaut kas ir jādara. Es nevaru viņu tur tā atstāt. Un tas, ko saka analītiskā psiholoģija, tas ir, nu, principā mūža garumā veicams uzdevums vīrietim iepazīt sievišķo sevī un to pieņemt un integrēt. Un tikai tad viņš ir pilnvērtīgs vīrietis, kad viņš to ir izdarījis un sievietei pretēji. Nevis būt par animusa vajātu sievieti, kas ir rigīda, nejauka, stingra, agresīva. Bet iekļaut to vīrieti sevī. Vīrietis ir foršs, viņu vajag iekļaut. Nevajag ar viņu cīnīties. Viņu vajag pieņemt, saprast un integrēt. Nu, un tad tas ir tas ceļš, ja? Tātad iniciācija vai vīrišķība, sievišķība ir viens, bet tad tas nākamais, kā tad mēs augam ar to uz priekšu. Es domāju, ja tos skatās kopā, tad tas jautājums vairs nav tik ārprāt sarežģīts, kādu viņu mēģina uztaisīt mūsdienās. Kā vienmēr noslēdzam šo satikšanos, šo sarunu ar lūkšanu, un arī šodien atvērsim savas sirdis un lūksim par vīrišķību katrā no mums, par vīriem, kas mums ir visapkārt, un par to, lai mēs esam kā sievietes stiprinājums vīrišķībai. Un par to, lai mēs tad varētu tavas gudrības dzīlēs satvert, pasmelt un saskatīt to, kas mēs esam un kādiem mums būtu jābūt, lai mēs ietu pa pareizu, taisnu, lai arī nelīdzenu un vieglu ceļu, tur, kur mēs beigās varam tiešām īstenot to, kam mums ir jābūt, un tādējādi paši būt sev par svētību un arī citiem un arī pagodināt tevi. Jā, un svētī, kungs, visus vīriešus, kas ir katrai no mums kā sievietei apkārt, un dod mums žēlastību būt par spēku avotu, par avotu, kurš apstiprina, avotu, kurš cietina tā vietā, lai liktu šķēršļus attīstībai. Dod žēlastību, kungs, atbrīvoties no negatīvisma, no ļauniem vārdiem, kas bloķē ceļu, un svētīt tās ar dziļu atbrīvošanu, dziļu cietināšanu, ar dziļu pieskārienu gan vīrišķai daļai pie katras sievietes, kas šodien lūdz, gan vīrišķai daļai, kā
katram vīrietim, kas ir iesaistīts šajā lūkšanā. To visu mēs lūdzam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījums varat noklausīties mājas lapā mīlestībasmāja.lv vai Latvijas Profesionālās pastorālās konsultēšanas asociācijas Facebook mājas lapā.